Tik un tā, tev šo svētdienu būs cīņa. Jā, man šo svētdienu arī cīņa. Pastāst, lūdzu. Svētdienu būs boks cīņa pret vienu džeku. Miks Zeltiņš. Es zinu, kad tu šito skaties. Kriezaika pret NZ šo svētdienu. Balskas stadionā pulkstenis 4:00 ierodamies. Pilnā podcast episode YouTube kanālā Garāžu bazars. Tagad turpinam ar cīņu. Tu šito vakar man iedeva. Rendi, kāda prediction? Kāda prediction? Edgars izīklāt. Kāda prediction? Edgars for the win. Kāda prediction tev ir? Neizšķirts. Tiešām? Būs rīmačs. Zeltiņš uzvarēs, viņam būs zelts, kreizāk zaudēs, viņam būs kauns. Ok. Nekomentošu. Kas vinnēs? Kas vinnēs? Vinnēs. Zeltiņš noteikti, Nīks Zeltiņš. Vienozīm okay, vinnēs, Nīks Zeltiņš. Bez variantu. Kas vinnēs? Es nezinu. Igar Jok, nāc savu prediksiņu pasakļu. Var ģērties? Jā, iesildies, kamēr var. Es neiesildīšos, man ir augsts. Kāda prediksiņa tam ir? Kā liekas, kas uzvarēs? Kriezaiks, jā. Vienmēr underdog uzvar. Ha? Underdog uzvarēs. Tas ir Zeltiņš, jo jau augsts. Viņš pat neiktīs, kā viņš izrubīs. Tā uzlikuši laika mēs esam uz Zeltiņu. Cik? Optikā mēs viņam bija cik? 2-4? Jā, mēs uzlikāt 10, man liekas. Jā, mēs 10 samitājums visi. Sotaks uz Zeltiņu. Būs, nebūs. Sotaks, jā? Sotaks, jā. Es mammas algu uzliku. Ko uzliki? Mammas algu. Ok. Rolfs Kornerkops, nākamais cīnīsies. Nahujai. Ja būs 10 000 laika, tad viņš nākamais fightos. 5 000 arī dar. Spiežam, 26 cilvēku, 30, spiežam. Nē, kur šitais būs nākamais. Es nevajag cīzvēm šos ar to papi. Čir. Papi. 4. 3. 2. 1. Sjo. Jebau. Oh! Let's go! Neaizmirstu 10 000 laiku un kurķis kaut kā. Davai, Nīk! Vēl pusminūte, Džek. Kas? Vēl pusminūte. Ko? Pusminūte vēl, raunds. Korti netraucēja kaut kā. Tā ir 6 kopās. 5 000 laiku uz korti šodien. Trīs, divi, viens. Edgars on top, saka. Esmu jau tagad. Rebeks saka, viņi par Edgaru. Esmu jau. Jeba nutie, davai. Pau, salīgi būda. Edgars, atlīties. Jā. Rendi, panāc. Vēl papilnē bišķi. Pagaidām, Nīka. Nīka pusē visi. Ko skatītāji saka? Labi! Zeltiņš for the win. 4 000 laika, 4 līkūs. Savādāk, ka būtu pozitīvi. Savādāk, ka būtu pozitīvi.
4, 3, 2, 1, sjo. Tagad varētu būt vienādi. Neļauj rekoverot, Niks. Pieci, četri, trīs, divi, viens. Divi raundi, let's go! Pieci, četri, trīs, divi. Viens! Dieva dēļ nenobeidziet ničā! Korčis šodien kaujās 10 tūkstoši ir. Korčis pret Nikolāvu šodien. Nē. Tu jau lecīgi jāizplanā. Vienkārši patrēkam ar tādu kafu un štā. Viņš negriez muguru. Pieci, četri, trīs, divi, viens, sjo. Pieci, četri, trīs, divi, viens, aiziet. Vienkārši puņi sanilgāja nost. Mums vēl ir. Tā jau broņiem. Ceturtais, jā? Jā, šķiet, ka iekšā, iekšā. Dīgs du
dusmīgs, ka es pateicu, ka rozes jāgas to. Iekšā, Niks, Niks, iekšā! Davai, šeit tu! Nost, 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 aiziet! Uzreiz iekšā, Niks, neļauj recoveroties! Neļauj, neļauj! Neļauj recoveroties! Jā, jā, pats, viņi bija, ka zainīgi, kurš vēl ir lidot, tad kamerā būs. Tādētu būt, jā. 5, 4, 3, 2, 1, jo. 5, 4, 3, 2, 1, aiziet! Burkhards no viena saka, viesiņ divos paņemt ar vienu roku 7 gadus nogāju. Dirš! Pēdējais, nu kas kaut kāds atsakās. Tu nedomājies, ka tā ir pat jādomā, viņi tev ielikt vienieku matemāt. Turpinam. 7 sekundes, zotni. 5, 4, 3, 2, 1, jo! Griezēji kādas emocijas? Bija labi. Fire. Fire, yes? Jā, beidzo. Trener, kādas emocijas? Varēja būt labāk. Varēja kāds postpone fightam? Kādas emocijas? Tas būtu interesants. Pievērš pirmās reizes ļoti labi. Manuprāt, kā jūs domājat? Veči, kā komentāru domā? Cīņa bija laba, treners, kā vienārši tagad. Viņš pieņēma, protams, daudz kļūdes, bet izdarīja tā, ka viņš no tām kļūdām mācis. Un tagad izdarīja arī labs gājiens, bet pirmā raunda saprata, kā pareizāk darīt. Pirmā raunda, manuprāt, viņš paņēma. Otrajā raundā bija plus mīnus vienādi. Trešajā, ceturtajā īstenībā saprast. Piektajā raundā Zeltiņš sāca stiprāk sitienu sāka darīt. Zeltiņš saprata, ka nevajag īsti ļaut vairs viņam atpūsties. Proms, spēja pakaļ, un tā bija pareizā ideja viņam. Nākamā cīņa, kā šo Džeku sauc? Kā viņš sauc? Černais un kikers. Jā, labi. O, šit Fox informācija, to treki jau uzreiz rings gatavībā. Aiziet. Esiet? Nogulmē, ka Zeltiņiem papīt. Zeltiņiem papīt. Zeltiņiem papīt. Mēs tikai draugi. Zeltiņiem papīt. Pietuvumē, pietuvumē. Kur viņš ir? Brēm, kā ir pietuvināt? Kā ir pietuvināt? Korķi. Tātad, tikko beidzām cīņu, viņš ir miris. Niks Zeltiņš tur vemi sānā. Es saku, ja pizdēļ, klausies. Es kālautoju. Deniju Keišu. Nexoīdu. To Jaksoīdu. Paulu Elijas Rozenvaldu. Un pēdējo. Es neizmirsu par tevi, Maira Briedi.
To es nākamais. Jā. Cīņa. Cīņa bija laba. Aizēj viņu nofilmējuši vien. Paš, ko viņš tikai vēl čoki. Jake Paul, Andrew Tate, Logan Pauls vēl. Nu, stāsti. Ko grib? Ko tu izaicini? Ko tu izaicini? Es izaicinu to Paulu Eliasu Rozenvaldi. Kā viņu tu sauc? Jāksoidu, Neksoidu. Nē. Jākabu. Nē, es viņu nezinu. Viņš izaicina Jēkabu. Es to cilvēku nepazīstu. Viņš izaicina Jēkabu. Nē, tas... Nākamajā kartī es par tiem vien no tiem fuļkiem un tu par Jēkabu. Nā, teikšos. Nē, labi, nu, kas tur būs? Satrenēsim kārtīgi. Denī Keišs nāk priekš tevi. Kāds vēl tur ir? Elīza Kupča. Elīza Kupča. Jā. Ralf. Tu arī izaicini. Jā. Tas tur Kupčas čoms Ralfs. Tad, ne, vēl tas Ralfs, kurš ir tas ten, helikopters. Jā! Ralfs Strazdiņš. Es izaicinu Edgar Medin. Es izaicinu vēl fizikas skolotāju. Nākamajā kādā vēl šie divi. Dīmu, Jer... Viņi nezinu Jemeļānovu. Jemeļānovs, Dmitrijs. Dimitrijs. Jā, nu kāpēc tev 20? Es izaicinu Edgar Medin uz mentālo cīņu. Ko tu zini? Ā, es izaicinu. Es zinu, būtu labi cīņa ar viņu. Tad šitā būs tik pay-per-view nopelnīgi. Jā. Iedom 2 mēnešus. Sandīs pēc 10 minūtēm būšot pie mums un kausēs pret Korķi, viņš saka. Dāj! Viņš bija tikai, mēs tikai underkārts esam. Jā. Jā, skatītāji. Mums vēl ir zeltiņas pilnciņu vajag. Arī. Jā, ar ieškojām spilnciņu bez sīsciņas. Viens pat viens pat viens. Mēs trietā varam. Survival mode? Jā. Detmeša. Un uzvarēja draudzība. Uzvaru paga filmā. Rakstiet komentāros, kas uzvarēja, jo mums nav tiesnes, kas to izlēma. Tātad jūs gan jau domājat, kurš uzvarēja šo cīņu. Un mēs izlēmām uztaisīt gan TikTok polu, gan Instagram polu, un rezultāti ir sekojoši. Sākumā bija TikTok vauti, kur Niks Zeltiņš uzvarēja ar 63%. Pēc TikTok vautiem mums... Tāda pēc TikTok vautiem uzvar! Skorots ir 63! Niks Zeltiņš! Instagram polu uzvarētājs bija Griezeks ar 65%. Manuprāt, īstais veids, kā noteikt uzvarētāju, ir uzprasīt pašam profesionālam Mairim Briedim. Klausies, Mairi Briedi, mums vajag tavu profesionālo viedokli. Tev man ir jāuzraksta, jāanalizē cīņu un jāpasaka, kas uzvarēja. Labi, Mairi Briedi, es tev palīdzēšu soņus salabot. Ko jūs par šo visu sakat? Aiztais tu nefilmēt. Tu, brāt, jau filmēt vispār? Kā mums filmē kājas man? Ev, Kurņikovu atņem viņam. Sapak, ka jāfilmē normāli, es kā pajūlu. Kā jūs viņam iedev to kameru? Lai tu priepā? Ko tu dari? Tu uzvarētājs. Šutka! Malāk šutka! Šutka, tas jau ko viņi, tas publikai kaut ko. Publikai? Jā, publikai. Skatītāji mājās. Nu... Jauni draugi izveidojās. Jā. Un pārīt. Kad podcasts? Tas būs actual. Kad tu gribi uz podcastu? Jā. Kamermen. Podcast Garāžu bazars katru piekdienu jaunu episodu. Un tad mēs varam uztaisīt ar viņiem podcastu. Jā, mēs mājās varam jums uztaisīt.